Mēnesi pēc kara sākuma Ukrainā Latvijā pārstāvētā un no Latvijas izaugušā starptautiskā holdinga for Finance mājaslapā parādījās paziņojums, ka sāktas izmaiņas īpašnieku struktūrā. Pēdējā laika patiesie labuma guvēji uzņēmumā Latvijas reģistros bija minēti divi – advokāts Edgars Dupats un Krievijas pilsone Vera Boiko. Un tieši ar pēdējo saistītas pieteiktās izmaiņas. Vera Boiko ir Krievijas miljardiera Oļega Boiko māte. Oļegs Boiko savukārt tiek uzskatīts par faktisko virzītāju spēku, kurš for Finance iesaistījies kopš 2011. Gada. To viņš neslēpj arī intervijās, stāstot par savu biznesa impēriju. Boiko ģimenes īpašumā ir 49% Latvijas finanšu kompānijas for Finance, lielākā spēlētāja Eiropas tirgū. Sākumā tika ziņots, ka Boiko ģimene savas daļas nodevusi radiem, kas nav Krievijas, bet gan Ukrainas pilsoņi. Savukārt jau 14. Aprīlī, ziņojot par daļu atsevināšanas pabeigšanu, par jaunajiem īpašniekiem tika norādīts. Neviens nav Krievijas pilsonis vai saistīts ar Boiko ģimeni. Uzņēmums publiski uzsver, ka izmaiņas plānotas sen, bet karš Ukrainā tās pārsteidzinājis. Latvijas uzņēmuma reģistrā gan tās vēl neatspoguļojas, taču tajā iekļautas citas. 17. martā amatus valdē un padomē atstāja visi, kas bija Krievijas pilsoņi. Tobrīd Oļegs Boiko vēl nebija nevienā sankciju sarakstā, bet šonadēļ tādā viņu iekļāva Kanāda. Vai Krievijas ēna traucēja strādāt, vai arī īpašnieku maiņa bija nodrošināšanās pret potenciālajām sankcijām, paliek neatbildēts jautājums. Uzņēmumā for Finance skaidrot situāciju izvairās. Un, lai gan tiek lūgta intervija, tiek atsūtīts vien formāls e-pasts bez atbildēm pēc būtības. Arī otrs patiesā labuma guvējs Edgars Dupats neuzskata, ka tas, kas notiek ar uzņēmuma otru daļu un kā tas ietekmē for Finance darbību kopumā, kaut kā uz viņu attiektos un būtu komentējums. Līdzīgi atbrīvošanās no redzamajām saitēm ar Krieviju vērojam arī vairākos citos uzņēmumos, liecina Lursoft dati. Uzmanību īpaši piesaista kompānija Ultramar, kuras īpašuma tiesības Krievijas pilsonis Andrejs Bonča-Brujevičs marta sākumā nodevis sievai Jeļenai, kura ir Latvijas pilsone. Ultramar nodarbojas ar minerālu mēslu pārvadāšanu un ir Rīgas ostas minerālu mēslu termināļa īpašnieka, sankcionētā Dmitrija Mazepina uzņēmumu partneris. Pēdējos gados Ultramar sadarbībā ar nu jau sankcionēto Sberbank bija iesaistīts jauna termināļa būvniecībā Ustlugas ostā Krievijā. Mēs esam pārliecināti, ka mūsu piedāvātajai nosacījumi palīdzēs būt konkurētspējīgiem. Tik grūtāk, kā jūs zināt, pasaules tirgu ir īpaši šodien. Tagad līdz ar īpašumtiesībām Bonča-Brujevičs atstājas arī uzņēmumu valdi. Biljonus apgrozošajā uzņēmumā ar juridisku adresi Rīgā Jeruzalemes ielā 10 atbildes uz rakstiski uzdotiem jautājumiem nesniedz un arī zvanot tālāk par automātisku atbildētāju netikt. Labdien, jūs esat piezvanījuši kompānijai Ultramar. Sastādiet iekšējo abonentu numuru vai arī sagaidiet kompānijas darbinieka atbildi. Nodot radiem vai citām personām, kas nav Krievijas pilsoņi, gan nav vienīgais veids, kā firmas mēģina tikt vaļā no Krievijas vārda. Vairākos uzņēmumos īpašnieki un amatpersonas reģistros nomainījuši pilsonību. Piemēram, vairumtirgotājs TFN Trading šogad aprīlī ne tikai atcēlis valdes locekli ar Krievijas pilsonību, bet tā īpašnieki Konstantīns Geskins un Andrejs Samoilovs, kuri līdz šim kā pilsonības un dzīves vietu norādīja Krieviju, aprīlī pilsonību nomainīja uz Izraēlas Geskinam un Grenādas Samoilovam, bet dzīves vietu attiecīgi uz Latviju un Itāliju. No Latvijas televīzijas žurnālistes jums rakstīju e-pasta ceturtdien, ka gribu sazināties ar Geskinu Konstantīnu. Šobrīd nav iespēja, līdz ar to nevaram nekādu palīdzēt. Nav iespēja vai negrib runāt? Iespēja izdarīt to, ko jūs lūdzat, nav. Līdz ar to, diemžēl, nevar palīdzēt. Tātad intervijas iespējas nav vispār? Nē. Uzņēmuma reģistrā secinājuši, ka kopš kara sākuma Ukrainā šādu un līdzīgu izmaiņu pieteikumi tiešām ienāk vairāk. Es pieļauju, ka tas varbūt iet kontekstā vispār visu šo tendenci arī, kur lielās kompānijas pamata Krievija, ka negrib šo savu toksisko elementu kaut kādā veidā bojāt varbūt savu reputāciju par to, ka vai tās ir amatpersonas ar Krievijas valsts piederību, vai tie ir, kaut kādi biznesa partneri un tā tālāk. Pat ja viņi nav sankcionāti, droši vien, ka no tā
patreiz tā tendence ir izvairīties. Arī pašā uzņēmēja vide atzīst, ka Krievijas klātbūtne, lai kādā formā, bet nozīmē apgrūtinātu darbību biznesam. Tajos gadījumos, kad ir vienkārši Krievijas, Baltkrievijas kapitāls, un nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas ir tāds pirmais, varbūt, trauksmes zvaniņš garākām, nopietnākām pārbaudēm, darījumus veicot, pārskaitījumus veicot, un attiecīgi tas traucē biznesa dinamikai. Turklāt tas ir arī reputācijas jautājums, kas var atbaidīt kā biznesa partnerus tā klientus. Lai gan nevienmēr izkārtnes nomaiņa nozīmē arī faktisks pārmaiņas, neļaut tās veikt, ja vien nav tiešu sankciju, nesot pamata. Turklāt uzņēmumu reģistram saistoši ir nevis visi, bet tieši Eiropas komisijas izdotais sankciju saraksts. Tas neattiektos uz tām personām, kuras varbūt jūt, ka viņas kaut kādā brīdī varētu tik iekļautas vai viņas arī ir, es nezinu, kaut kādā veidā pietuvinātas šiem sankcionētām personām. Nezinu, vai tur ir ģimenes locekļi, dzīves draugi, kas nav vienalga. Tas gan nenozīmējot, ka uzņēmumu darbībai vairs nebūtu nekādu šķēršļu, jo teikšana ir arī, piemēram, bankām. Finanšu nozares asociācijā norāda, ka šobrīd pārbaudes ir īpaši stingras, un bankās un citās iestādēs, pārbaudot finanšu darījumus un naudas plūsmas, to ņem vērā. Šāda veida izmaiņas uzņēmumā noteikti radīs uzmanību un radīs nepieciešamību padziļinātāk vērtēt, vai izmaiņas tiešām ir bijušas īstas, vai šajā gadījumā tomēr fiktīvas. Un attiecīgi tālāk vērtējot sadarbību ar uzņēmumu, varētu tik vērtēt arī kaut kādu veidu sankciju apiešanas riski, un attiecīgi rezultātā var saskarties gan ar grūtībām veikt norēķinus, gan arī saņemt finanšu pakalpojumus. Kopš 24. Februāra uzņēmuma skaits ar īpašniekiem no Krievijas ir samazinājies par 90, bet ar amatpersonām no Krievijas par aptuveni 40 uzņēmumiem, liecina Lursoft dati. Kopumā ar Krieviju saistīto uzņēmumu skaits Latvijā gan joprojām ir ievērojams – ap 4000. Daļai nav reālas darbības un apgrozījuma.